Lai justos droši uz ceļa un novērstu iespējamās automašīnas problēmas, ik viens tika aicināts uz bezmaksas auto pārbaudi. No 20. Līdz 30. Aprīlim autobraucēji vairākās Latvijas pilsētās ir aicināti uz bezmaksas auto ritošās daļas savirzes pārbaudi ar mobīlo savirzes stendu. 28. Aprīlī akcija notika Talsos, kur ik viens varēja ierasties uz pārbaudi, uzdot sev interesējošus jautājumus un uzzināt, kā mašīnai palīdzēt, ja konstatētas kādas problēmas. Šodien notiek automobiļu savirzes pārbaudi. Tātad mēs regulāri veicam tādas pārbaudes tādā veida pa Latviju, lai apzinātu autoparka stāvokli. Tad kā tad notiek pārbaude? Nu, tātad, te jūs redzat stendu, tātad būtībā šitais ir parastais Bosch savirzes stends, kuru mēs pārveidojam par tādu mobilo stendu. Vairāk, teiksim, par to pašu savirzi mēs pārbaudīt tādos apstākļus nevaram, noregulēt, protams, arī ne, kaut cilvēki dažreiz prasa. Diezgan bieži atbrauc un interesējas par iespējām noregulēt, bet nu, tādos mobilos apstākļos, protams, tas nav iespējams. Izmaiņas autoritošajā daļā ietekmē ceļu stāvoklis, braukšanas maniera, kā arī automobiļu vecums, jo ir tādas detaļas, kuras ar laiku nodilst. Tāpat novirzes savirzes regulējumā varētu rasties no dažādiem triecieniem vai mainot detaļas automašīnas balstiekārtā. Speciālists iesaka savu mašīnu pārbaudīt vismaz divas reizes gadā, lai jau laicīgi varētu novērst potenciālos bojājumus. Ik reizi, kad mainam riepas, tad vēlams vismaz pārbaudīt automobilu stāvokli, lai tās riepas nedilst un, protams, lai automobils labi turas uz ceļa, jo tas arī ir viens no drošības pamatiem, jo ja automobilis nav vadams, tad nu, ar to ļoti viegli izraisīt kādu negadījumu. Akcija palīdz cilvēkiem pievērst uzmanību drošībai uz ceļa. Liela nozīme ir tieši mašīnas tehniskajam stāvoklim, jo īpaši auto ritošās daļas stāvoklim. Par to ir jādomā ne tikai ziemā, bet arī vasarā. Tāpat akcijā klāt bija arī apdrošināšanas balta pārstāvji. Apdrošināšana balta ir sadarbībā ar droši braukšanas skolu, ir kā iniciators iesaukumam, kad tomēr cilvēkiem ir jāapmācās droši braukšana, un līdz ar to mēs esam kā pārstāvi šeit arī ieradušies. Kolēģi nu pat pirmā iebrauc pārbaudīja automašīnu, un arī jau tika norādīts, kas vajag novērst kādas defektas. Tā kā, nu, man liekas, tas ir vērtīgi katram apzināties, ka tu brauci droši uz ceļu, un arī citiem var palīdzēt, jā. Tā kā tā, tehniskās lietas, man liekas, ir vajadzīgas visiem zināt, kāda ir tava automašīnas stāvokļa. Ir nozīmīgi atcerēties regulāri veikt savas automašīnas pārbaudi, lai izvairītos no negadījumiem un varētu droši justies uz ceļa. Savu automašīnu pārbaudījām arī mēs, Baiba Demberga, Kriss Rudaks, Talsu televīzija.